Uz Latvijas izglītības iestāžu profesionālās ievirzes izglītības mākslas un dizaina jomas programmu audzēkņu valsts konkursa noslēguma pasākuma semināru Madonā pulcējās vairāk kā 200 mākslas un dizaina pasniedzēji. Tas ir viens no gada galvenajiem notikumiem mākslas skolu dzīvē, kura laikā notiek dažādas radošās lekcijas, diskusijas, dalīšanās pieredzē un valsts konkursa darba analīze. Tā ir tāda spoguļošanās, redzēt, kā to dar citi. Paskatīties uz sevi, paskatīties savu skolēnu darbus un citu skolēnu darbus. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo īstenībā no tā jau tu arī saproti, vai tu esi uz pareizā ceļa, vai tev ir kaut kādas lietas, kas varbūt vēl būtu jāiemācās un īstenībā rast ierosmi no citiem. Tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Konkursu organizē Latvijas Nacionālais kultūras centrs. Kā vērtē pedagogi, piedaloties konkursā mākslas skolas attīstās un vienlaikus izvērtē audzēkņu mācību sasniegumus. Šādi tiek veicināta jaunu tēmu apguve mācību procesā, pedagogi tiek motivēti novitāšu ieviešanai, līdztekus skolām sniedzot iespēju dalīties savā metodiskajā pieredzē. Konkursa tēma ir gadu atšķirīga, līdz ar to tiek noteikts virziens, kas būtu aktualizējums mācību procesā. Tomēr dizaina tēma izvēlēta jau otro gadu pēc kārtas. Dizains, tā ir tāda mākslas, varbūt tāda praktiskā puse, kā padarīt tos zināšanas, kas ir zīmēšanā, gleznošanā, kompozīcijā lietojams, saprotams sabiedrībai. Man liekas, arī tas atbild uz jautājumu bērniem, ko tad es darīšu tam savām zināšanām. Labākie skolēnu konkursa darbi apkopot izstādē visi kopā, kas Madonas muzejā skatāma līdz maija mēneša beigām. Idejas ir radošas, interesantas, ar humoru. Un es domāju, ka pieredzējušiem uzņēmējiem tur ir daudz ideju, kuras smelties, lai radītu kādas inovācijas savos jau esošajos produktos. Vai arī varbūt kāds pat var aiziet uz turieni un ieraudzīt kādu jaunu ideju, lai radītu ko jaunu un vēl nebijušu. Izpildīt konkursu uzdevumus pavisam kopā apņēmās 100 Latvijas mākslas un dizaina skolas. Iepazīstot grafikas dizaina tēmu un iztenojot konkursu uzdevumu, skolēni pētīja iesaiņojumus dažādām precēm veikalos, paši gatavoja konfektes un veselīgus našķus, degustēja dažādas pārtikas preces un pedagogu pavadībā veidoja dažādus iesaiņojumus atšķirīgiem produktiem. Es esmu strādājis grafiskā dizaina jomā, līdz ar to tā nebija sveša, ka, teiksim, joma, kurā strādāt. Līdz ar to tas bija ļoti tūs uzdevums, kādā vajadzētu, teiksim, man pašai patika šis uzdevums. Ļoti labi sagatavots un bija viegli strādāt ar bērniem. Konkursa darbus vērtēja kompetenta žūrija, kuras sastāvā bija gan eksperti, kas saistīti ar dizaina izglītību, gan profesionālo organizāciju pārstāvji. Kauss ar semināru dalībnieki, ik gadu konkurss atgādina, ka mākslas skolas sniedz būtisku ieguldījumu Latvijas izglītības, kultūras un mākslas attīstībai. Izņēmums nav arī dizaina tēma, kas aizvien vairāk tiek iekļaut arī mākslas skolu mācību procesā. Tostarp Jāņa Simsona Madonas mākslas skolā, kur dizains šogad tiek pasniegts kā atsevišķs mācību priekšmets.